Re, viss ēters ir te! Laicīga, precīza plūdu prognozēšana upēs, tas ir vienmēr bijis gana liels izaicinājums, un varbūt tas ir tāds kā sava veida sports sinoptiķiem. Jā, tieši tā. Taču Ogres upes malā izvietotas mērierītes un izstrādāts digitālais upes dvīnis, kas būs spējīgs pavasarī prognozēt plūdu draudus 24 stundas pirms tie reāli sāksies. Un plašāk par to stāstīs mūsu kolēģis Ulds Birziņš. Ik gadu pavasarī vai ziemā atkušana laikā pastāv plūdu riski, kad upes var iziet no krastiem, apludinot tuvējās teritorijas. Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs veic monitoringu un plūdu risku prognozēšanu visā Latvijā. Visā valsts teritorijā izvietots aptuveni 80 hidroloģisko novērojumu stacijas. Tomēr, lai precīzi prognozētu plūdu riskus apdzīvot vietu tūmā, nepieciešama arī cilvēku resursu piesaiste. Prognozēt ir ārkārtīgi grūti, un šeit, teiksim, lai ledus apstākļus novērtētu, nu tad ir divi veidi, vai nu tiešām dodoties kā izbraukuma brigādes, dodās uz vietas, apseko šos te apstākļus, ja iespējams veic arī ledus biezuma mērījumus, un kā arī pēdējos gados vairāk tieši arī satelīta novērojums, attālinātos novērojums, kur mēs jau varam redzēt attālinātā veidā, kāda ir situācija. Viena no vietām, kur plūdi gan rīzīgi gadu būtiski ietekmē iedzīvotājus, ir Ogres upe. Kad jūti, kad plūdi tuvojās, kad ledus sastājies un izies no krastiem, tad pašvaldības policisti brauc un sāk tās kaut kādas vēsturiskās vietas skatīties. Ja? Nu, ir tur tūlīt būs problēmas vai nē. Un tas prasa pašvaldības, lai saka, policistu resursus, un viņi nevar darīt savus tiešos pienākumus. Rīgas Tehniskās universitātes speciālisti izstrādājuši jaunu plūdu monitoringa sistēmu. Ar tās palīdzību iespējams sakot līdz situācijai Ogres upē pa stundām un pat pa minūtēm. Izmantojot matemātisko modelēšanu, mēs spējam prognozēt situācija nākamajās 24 stundās, kā mainīsies ūdens līmenis vienā vai otrā vietā. Šo te ūdens līmeni mēs spējam parādīt uz 3D kartes, kur, varētu teikt, tā ir izstrādāts Ogres upē 20 km garumā digitālais dvīnis. Tad, kad viņš sasniedz to kritisko līmeni, tad tā web platforma konkrētām atbildīgajām personām aizsūta e-pasta paziņojumu. Tagad ir jābrauc un jārīkojās. Lai sistēma darbotos, kopā tiek ievākti dati no Ogres pašvaldības, vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centra iekārtām. Papildus tam vairākās upes vietās uzstādītas jaunas mērīšanas stacijas. Tā kaste sanāk, ka viņa ir tas, kas padot ar elektrību un tāpat arī saņem informāciju no ūdens līmeņa svārstībām un nodot to tālāk. Šī kastes kabeles aiziet uz te ir jābūt kaut kur lūkai, un tā lūka padod, no lūkas aiziet vēl vadi, ja es tā varētu teikt, uz Ogres upes ūdenī tieši, ja, lai viņi varētu vairāk noteikt to ūdens līmeņa izmaiņas. Un tā lūka ir būtiski, jo viņi tikai arī konstatēt to ūdens līmeņa svārstību. Tādējādi daudz precīzāk attālinātā veidā tiek prognozēta plūdu draudi. Ja jaunā sistēma, kuras lielais pārbaudījums būs šā gada pavasaris, pierādīs savu efektivitāti, iespējams nākotnē tāda tiks uzstādīta arī citās pašvaldībās, un tā Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centram ļaus veikt vēl precīzāku monitoringu un plūdu prognozes. Ulds Birziņš, Lauris Dundurs, Latvijas